Sveiks, mans uzmanīgais klausītāji! Prieks, ka atkal esam satikušies. Šodienas pasaka ir mērojusi tālu jo tālu ceļu no Brazīlijas. Vai tu zini, kur ir Brazīlija? Brazīlija ir lielākā Dienvidamerikas valsts un aizņem gandrīz pusi kontinenta. Pasakas nosaukums ir Zēns un vijole. Pirms es sāku pasaku, es tev pastāstīšu, kas ir vijole. Vijole ir stīgu mūzikas instruments, kas tiek spēlēts ar lociņu. Reiz Brazīlijā dzīvoja kāds kungs, kuram bija tikai viens dēls. Pēc kunga nāves zēns palika pavisam viens. Viņam bija suns, kaķis, nelielas zemes pleķītes un pāris apelsīnu koku. Zēns suni atdeva kaimiņiem, jo zināja, ka nespēs par viņu parūpēties. Savukārt zemes pleķīti un kokus pārdeva un par iegūto naudu iegādājās sev sen kāroto vijoli. Kad tēvs vēl bija dzīves, viņš nespēja pateikt viņam, ka tik ļoti vēlās vijoli. Kad bija pagājis kāds laiks, zēns kopā ar vijoli un kaķi devās pasaulē. Viņš saprata, ka ir jāmeklē darbs, un izdomāja, ka varētu doties pie karaļa un lūgt, lai ļauj viņam ganīt aitas. Karalis teica, ka viņam gani vairs nav vajadzīgi, ka tie jau esot pietiekam daudz. Zēns ļoti saskuma un devās uz mežu. Zēns apsēdās uz akmens un sāka spēlēt pavisam skumju melodiju. Šī melodija bija tik skumja, ka vai plēsa sirdi uz pusēm. Blakus mežam atradās pļava, kurā gani pieskatīja karaļa aitas. Gani izdzirdēja skaisto zēna spēlēto melodiju un nevarēja saprast, no kurienes rodas šī skaņa. Viņa klausījās, līdz kļuva neuzmanīga un nepamanīja, ka visas aitas dodas dziļāk mežā. Aitas sekoja skaistajai melodijai un nonāca līdz zēnam, kaķim un vijolei. Tikmēr gani bija atapušies un pamanījuši, ka visas aitas ir pazudušas un skrēja mežā iekšā. Vijoles skaņas viņus vilināja uz vienu pusi, bet tur aitas nebija. Tad viņiem likās, ka melodija nāk no otras puses. Tur aitas arī nebija. Tā viņi skrēja un meklēja, bet aitas nespēja atrast. Kamēr zēns spēlēja vijoli, viņš nebija pamanījis to, ka pie viņa ir pienākuši tik daudz aitas. Un tik cītīgi klausās viņa vijoles spēli. Jaunie ciemiņi zēni ļoti iepriecināja. Skumjā vijoles melodija kļuva arvien dzīvespriecīgāka un dzīvespriecīgāka. Savukārt tā lika kaķim dejot. Zēns tik jautru kaķi vēl līdz šim nebija redzējis. Ai, ka viena kāja, otra kāja, astes. Kai tik traki kaķis dejoja. Un no malas noraudzījās arī aitas. Skatījās. Un arī sāka dejot. Drīz vien nezino kurienes dejotāja pūlīm pievienojās pērtiķi. Ārprāts kādu troksni viņi radīja. Pļāva, kliedza, strīdējās savā starpā un dejoja kā traki. Nu, tas gan zēnam nepatika, viņš pārstāja vijoles spēli un teica, tā, ja jūs tik traki trokšņosiet, es vijoli nespēlēšu. Jūs taču mākat arī klusām priecāties un dejot. Sarunājam tā, vai nu pamierīgam, vai viss, es vairāk nespēlēju. Pērtiķi centās, cik vien mācēja, un uzvedās daudz reizes klusāk. Bet dejoja tikpat jāstrik. Caur krūmu apakšu izlīda tapirs, jo viņam arī kļuva interesanti, kas tad tā par tik skaisto melodīti tiek spēlēta, un kas tad te par dejām?
vēl ilgāk ieklausoties skaistajā mūzikā, arī tapīram sagribējās dejot. Viņš pievienojās gan pērtiķim, gan aitām, gan kaķim. Tā viņi tur dējoja un dējoja, dējoja un dējoja, līdz viņiem pievienojās zilonis. Arī viņš sāka dejot, un tad no meža izskrēja ārā maz briežu pulks, un arī viņi sāka dejot. Un tad parādījās savaļas kaķis un tīģeris. Viņiem ar likās interesanti, kas tad te notiekās. Lai brieži un tapīrs ieraudzīdami savaļas kaķi un tīģeri ļoti sabijās. Bet līdz ko viņi pamanīja, ka arī viņi sāka dejot, nomierinājās un turpināja baudīt skaisto bijoles melodiju un dejas. Tā nu jautrā kompānija ar savu dejošanu bija nonākusi līdz lielam mūrim. Nu ļoti augstam mūrim. Ļoti augstam mūrim. Un izrādās, tas mūris atdala milžu valstību no parastās. Tajā valstībā dzīvoja ļoti lieli milži. Ļoti lieli milži, pat gigantiski, es atļaušos teikt. Un pie vārtiem stāvēja viens no milžiem, kas pieskatīja šo te valstību. Oi! Ieraudzījis jautro kompāniju, viņš sāka smieties, tā sāka smieties. Tā sāka smieties, ka nokrita zemē un zeme norībē. Milzīm iešāvās prātā laba doma, un viņš jautro kompāniju ieaicināja iekšā milžu valstībā un aizveda pie paša galvadā milžu karaļa. Arī karalis redzot, cik šai kompānijai ir jautri, sāka smieties. Nu, traki sāka smieties. Un smējās tā, ka zemeslode sāka rībēt un trīcēt. Parastie cilvēki vēl šādu trīcēšanu nebija savā dzīvē piedzīvojuši. Viņi bija piedzīvojuši to, ka milzis dusmojoties par zibeni. Bet to, ka kratās zemeslode no smiekliem, vēl nē. Bet izrādās, milžu karalim bija meita. Šī meitenība bija ļoti skumja. Pat karalis bija apsolījis puskaraļvalsti tam, kurš spēs viņa meitu sasmīdināt. Un tad no spili nāca visādi triku meisteri, ņogdari, āksti. Un mēģināja visu ko, lai tikai mazais meitenes pasmaidītu. Bet viņiem nekā neizdevās. Tad karalis izdomāja, varbūt šī jautrā kompānija liks manai meitiņai pasmaidīt. Un tā viņš arī darīja. Viņš pasauca savu meitiņu un ļāva tai vērot jautro kompāniju un klausīties skaisto vijoles spēli. Tiklīdz meita ieraudzīja, ka kaķis, aitas, tapīrs, mazie brieži, pērtiķi, tīģeris, savvaļas kaķis, zilonis tik jautri dejoja. Ak, vai! Viņa sejā acu mirklī parādījās smaids un smiekli. Ak, cik karalis bija laimīgs dzirdot, ka viņa meita smejās. Tā bija laimīgākā diena viņa mūžā. Un viņš bija pateicīgs no visas sirds un turēja savu vārdu. Ja reiz viņš apsolīja puskaraļu valsti, tad arī viņš to atdeva zēnam ar vijoli un dejojošajiem dzīvniekiem. Paldies tev, ka klausies pasaku un atceries, tu drīksti sapņot un tu drīksti piepildīt savus sapņus. Atā! Hei, hei! Ja tev patika šī te pasaka, ieliec īkšķīšus uz augšu. Un ja tu vēlies dzirdēt arī citas pasakas, neaizmirsti abonēt kanālu Zuze Lasa. Un vēl ieraksti komentārā, kādu pasaku tu gribētu dzirdēt nākamreiz.